Lūgums slimiem svētkos nepiedalīties. Tāds ir galvenais ārstu un speciālistu ieteikums atgādinot, ka drošības un veselības pasākumiem gaidāmo dziesmu un svētku deju laikā. Ja sāp vēders, kakls vai riesnas, no dalības pasākumos ir jāturas. Turklāt jāapzinās, ka arī Covids nav pavisam izskausts. Kā parūpēties par savu labsajūtu un spēka saglabāšanu svētku laikā, turpina Vita Anstrate. Līdz dziesmu un deju svētkiem atlikušas vien pāris dienas. Svētku dalībnieks teica kārtot somas un daudzi pošas svētku nedēļas aizvadīšanai ārpus savām mājām. Kas jāņem vērā? Ārsti un speciālisti atgādina, ka, lai gan par daudz ko parūpēsies svētku organizatori, katram pašam jāpaņem līdzi dažādiem laikapstākļiem piemērots apģērbs un vajadzīgie medikamenti, kas jālieto ikdienā vai varētu būt vajadzīgi, lai remdētu piemēram sāpes. Un vēl attiecībā uz recepšanu citiem medikamentiem, ārsti aicina ar tiem nedalīties ar citiem dalībniekiem. Mēs esam saskārušies laika gaitā arī ar diezgan smagām sekām, kad medikamentu nepanesība rada tādu stāvokli, kā dalībnieks nevar sagaidīt šo, nevar piedalīties šajā noslēguma koncertā. Viņam jāatrodās slimnīcā. Tāpat arī ar ūdens pudelēm. Organizatori ir padomājuši īpaši, ka katram dalībniekam ir sava ūdens pudele, viņu var uzpildīt uz vietas lielos pasākumos. Ir arī pudelētais ūdens, ja gadījumā ir aizmirsusies šī pudele kādā no vietām, bet lūgums ir nelietot cita ūdens pudeli, nelietot cita medikamentus. Jāsagatavojas arī emocionāli gulēšanas un ēšanas režīma izmaiņām un tam, ka pēc vairākiem Covida gadiem notiks masveida cilvēku pulcēšanās. Te svarīgi atcerēties, ka arī koronavīruss nav pilnībā izskausts, tāpēc jābūt atbildīgam ne tikai pret sevi, bet arī pret līdzcilvēkiem. Tās pats attiecībā uz vēdera vīrusiem, kas siltā laikā un brīžos, kad var nebūt kur nomizgāt rokas, izplatās lielā ātrumā. Šīs zarnu infekcijas ļoti viegli nododās no rokas uz roku, tā teikt, ja? Un šis inkubācijas laiks ir īs, un, protams, ka saslimt pēc tam lielai cilvēku masai ir ārkārtīgi augsts risks, godīgi sakot. Tāpēc es vēlreiz gribu akcentēt, ka mīļie dalībnieki, mīļie cilvēki, ja ir zarnu infekcijas simptomi, piemēram, ir bijusi slikta duša iepriekšējā vakarā, ir pacēlusies ķermeņa temperatūra augšā, sāpes vēdrā parādījušās, piemēram, ja? Un nākamā dienā ir jābūt par katru cenu pāri jādejo un tā tālāk. Lūdzu slimam neierasties. Ja? Ir jāpaliek mājās, ir jābūt ārstēšanā un tā tālāk. Otrs ir elpceļu simptomi. Piemēram, klepo joprojām šķauda, ir iesnas tātad akūts elpceļu infekcijas pazīmes. Tāds arī nedrīkst parādīties kopējā masu pasākumā. Tāpat speciālisti atgādina, ka, protams, svētki ir svētki, bet jābūt ļoti uzmanīgiem ar alkoholisko dzērienu patēriņu, īpaši karstā laikā. Somā uz svētkiem noteikti līdzi jābūt arī saules aizsargkrēmam, saules cepurei un plāksteriem. Vita Anstrate, Latvijas televīzija.